Tas atkal uzliek kaut kādu veselu vienprīt saistību. Aplausieties, kāpēc kā jūs sauc? Aleksis. Man sauc Imants. Tātad es esmu strādājis visu šo laiku, veidojis savu uzņēmumu, savu ģimeni. Es esmu tās lietas kārtojis. Es esmu strādājis, jūs man varat kaut ko pārmest. Paldies, tāpēc es jums vēlreiz saku, strādāju. Jums ir priekšlikums, strādājam, pieņemam, realizējam. Nu, viņas ir sarunājuši. Sarunājuši. Es esmu strādājis tādos pašos apstākļos, pagaidiet. Es esmu strādājis tādos pašos apstākļos kā jūs, tādos pašos. Veidojis uzņēmumus, maksājis nodokļus, devis darba vietas cilvēkiem. Es aicinu tagad, šinī brīdī, radīt priekšlikumus un domāt, kā mēs viņus labākā veidā varam realizēt, lai situācija ir izcināta. Tas ir mans priekšlikums. Ir priekšlikums, kādi, kur, pa ko, konkrēti, mums ir jāzina. Lieliski, ko arī darām, tas ir tāpēc, es arī gribu saprast, ko cilvēki saka, kāds konkrēti Latgalē būtu darāms, lai situācija labotu. Lieliski, darām to.